Re! Viss ēters ir te! Mākslinieks Atis Jākobsons savās radošajās gaitās jau reiz bija atceļojies uz Liepāju. Pērn viņš piedalījās Karostas festivālā, daļu vasaras nodzīvojot ūdens turnī un tur gleznojot. Eksponējies gan viņš līdz šim šai pusē nebija, līdz ar to izstāde muzejā ir mākslinieka pirmā attrādīšanās Liepājas publikai. Un tā padevusies spilgta un krāsaina. Tas vestījums droši vien ir par tādu dzīvesprieka, atrašanu, meklēšanu un satikšanu sevi un pasaulē. Un kaut kā vērojot to, kas notiek apkārt un cik daudz cilvēku sāk ieslīgt vēl lielākās depresijās. Un šeit ir svarīgi saglabāt iekšējo mieru un tādu pozitīvu skatu uz pasauli. Un viennozīmīgs ir par krāsu. Krāsa kā frekvence. Krāsa kā dziedinošs, attīrošs elements un tā vēlme būt krāsu pasaulē pretēji melnbaltajai pasaulē, kas varbūt dominē. Uz Liepāju māksliniekam līdzi bija atbraukuši arī abi viņa suņi, kuri gan nepārāk vēlējās paust viedokli par eksponētajiem darbiem, tāpēc komentēt gleznas lūzām izstādes atklāšanas divkājainos apmeklētājus. Mēs esam priecīgi, ka beidzot ati darbi ir šeit un patiesi esam lepni. Un arī šajā īpašajā Ziemassvētku gaidīšanas laikā, šajā brīnumu laikā, redzēt šos meditatīvos darbus, ko es domāju, Atis arī ir radījis ar tādām īpašām sajūtām, ar īpašu dvēseles stāvokli un tie ļoti iedars arī šajā laikā. Kaut kas tāds dvēseliski tuvs, jo varbūt, ka tas ir tā kā plašāk nekā personības, plašāk par ego. Tas ir kaut kas vairāk par to, kas mūs visus vieno. Kaut kas no dvēseliskās pasaules. Tāda plaša sajūta, plaša sirsnīga, ļoti, ļoti gaiša sajūta. Un šķiet tā ļoti dzīvespriecīga, pilna ar tādu dievišķo sakrālu enerģiju, dzīvības enerģiju, mīlestību. Atis Jākobsons zimis Bauskā dzīvo un strādā Rīgā. Latvijas Mākslas akadēmijas glezniecības nodaļā 2010. Gadā iegūs maģistra grādu. Papildinājis savas zināšanas Mančestras Metropolitēna Universitātē Lielbritānijā, kā arī strādājis rezidencēs Berlīnē, Parīzē un Mursijā. Mākslinieks vairāk kārt nominēts Purvīša balvai, tostarp šogad ekspertu nomināciju Purvīša balvai saņēmis par personāla izstādi Paduris muižā. Izstāde Liepājas muzejā būs apskatāma līdz 26. februārim. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.